Re, viss ēters ir te! Stompuka purvā balva novadā pagājušā gadsimta 40. Gadu vidū tika izveidota lielākā nacionālo partizānu nometne visā Latvijā. Pieminot tās nozīmi cīņā par neatkarīgu valsti, Stompukos notiek vairāk bunkuru atjaunošana. Pērni izveidot baznīca, bet tagad norit divu dzīvojamo mītņu būvniecība. Kaut arī laika apstākļu un apvidus īpatnības darbus sarežģī, jaunos bunkurus paredzēts atklāt Stompuku kaujas piemiņas pasākumā šopavasar. Līdz Latvijas Nacionālo partizānu mītņu piemiņas vietai Stompukos aptuveni 1,5 kilometra garumā ved marķēta turisma taka. Galamērķi izveidota ugunskura vieta, virs zemes paceļas pērn atjaunotās baznīcas jumts. Būvniecība turpinās un šoziem uz salas purva vidū ceļ arī nometnes štāba un tā apsardzes bunkurus. Šis būs atjaunots dzīvojamais bunkurs, kur dzīvoja karavīri, kareivi, tie, kas cīnījās par brīvu Latviju. Un tiks atjaunots arī komandieru bunkurs. Tie cīnītāji tomēr cīnījās, lai bunkurs būtu savā valsts, savs karoks, sava himna, sava tēvzeme. Šis arī ir kā piemērs Ukraiņiem. Ukraiņi arī cīnās par savu tēvzemi, par savu valsti. Tā ir lielākā Latvijas Nacionālo partizānu nometne, kurā ir bijis sapulcēts lielākais partizānu skaits vienā vietā. Tas ir apmēram 350 cilvēki. Un tajā vietā ir izveidojusies viena no lielākajām un, principā, pirmā no Nacionālo partizānu organizācijām, Latvijas Nacionālo partizānu apvienība. Tur, protams, arī ir notikusi viena no lielākajām Nacionālo partizānu kaujām pret okupācijas karaspēku. 1945. gada 2. martā Stompaku kauja. Apmetne Stompukos bija viena no lielākajām Baltijā, purvai nav Nakačaina apvidus dēļ grūti sasniedzama. To veidoja 24 bunkuri, kā arī vairākas virszemes būves. Jauno bunkuru bedres izraktas tieši tur, kur 40. Gadu vidū tie atradās reāli, veikti arī arheoloģiskie izrakumi un pētījumi. Kad sāka veidot šo purva saliņu, te arī bija mežsargi, te bija mācītājs, te bija tā arī tādi parasti karavīri, ja, kuri zināja šī purva reliefu. Tie arī bija skolotāji, arī bija jaunieši. Līdz ar to viņi bija vairāk drošā vietā, jo zināja, kur ir sauss, kur var iziet, kur var atnākt. Stompuku purus iekļaus Natura 2000 teritorijā, un tieši tāpēc bunkuru būvniecība notiek ziemā, kad dabas aizsardzības noteikumi nav tik stingri. Turklāt būvmateriālu pārvietošana tik mitrā apvidū šādos laikapstākļos vismaz ir iespējama. Vizuāli bunkuri būs veidoti pēc vēsturisko liecību parauga. Var redzēt, arī to laiku visticamāk ir viņiem visu laiku būtas bunkuros iekšā ūdens. Un viņiem bija viena bija izeja no bunkura, un otra bija faktiski loks vai tā kā rezerves izeja, caur kuru viņi smēla ārā ūdeni. Kad būvnieki raka vaļā, turpat tika atrasts vēl pirmais vainags. Un viņš, protams, bija no tādiem kociņiem, kādi bija salasāmi. Un arī tie būvdarbi tajā laikā tika veikti ziemā. Viņi ar gadiem, protams, ir sabrukuši un aizauguši, jā, bet nu, tagad viss tiek atjaunots. Un arī par katru bunkuru, par katru vietu ir savs stāsts. Bunkura atjaunošanas Stompukos mērķis arī ir atmiņu stāstu par mazāk zināmām Latvijas vēstures lappusēm nodošana nākamajām paaudzēm. Nometnes štāba un apsardzes bunkuru būvniecība balvu pusē noslēgsies februāra beigās, un svinīga to atklāšana gaidāma ikgadējā Stompuku kaujas atceres pasākumā 3. martā. Ausma Sprukta Kozula, Vitālijs Duda, Renoks, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.